Cilvēki ar īpašām vajadzībām bieži ir tā sabiedrības daļa, kam grūti iekļauties darba tirgu un sabiedrībā kopumā. Valmierā trešo gadu darbojas fonds Iespēju tilts, un viens no tā galvenajiem virzieniem ir sociālās rehabilitācijas projekti. Piedāvājums cilvēkiem ar invaliditāti ir mainīgs atkarībā no tā, ko viņi vēlas apgūt, un intereses ir dažādas. Turpina Vidzemes televīzija. Nodibinājuma fonds Iespēju tilts mērķis ir īstenojot dažādu veidu sociālās rehabilitācijas programmas, palīdzēt cilvēkiem ar invaliditāti iekļauties sabiedrībā. Šobrīd fonds īsteno projektu, kur ietvaros gan pieaugušajiem, gan arī bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām, ir iespēja apgūt dažādas prasmes un kopīgi pavadīt brīvo laiku. Daudz cilvēku mājās jūtās vientuļi, īpaši ar īpašām vajadzībām, un arī nesaprasti, jo viņiem īsti, viņus grūti iesaistīties darba tirgu, grūti atrast kolektīvu, kur viņus pieņem. Dažādu radošo nodarbību laikā katram ir iespēja attīstīt sevi interesējošas prasmes un atklāt sevi jaunus talantus. Kadreiz vecāki atnāk, ierauga, ka, piemēram, vēl kaut vai aplīš vai kaut ko, viņiem varbūt liekas, ka tas ir maznozīmīgi, bet es uzskatu, ka pats mazākais vilciens kaut vai tas tiek bieži atkārtots, viņš dod kaut ko. Ko tev pašam vislabāk pateikt? Veidot, un mēs taisījām arī ziemas sēklas tās kājas, ko eglī var ielikt apakšā, lai var eglīt stāv visādas darbiņas. Fonda Iespēja tilts mērķis ir nevalstisko organizāciju darbā iesaistīt arī brīvprātīgos jauniešus, kā arī pulcināt Valmierā darbojošās nevalstiskās organizācijas, lai kopīgi īstenotu dažādas ieceres. Šeit ir tā māja, kur satiekās 11 sociālo jomu nevalstiskās organizācijas. Un tad mēs tā kopā pārunājam savus darbus veicamos, tad pārunājam, kāda būtu iespējama sadarbība ar pašvaldību. Fonda valdes priekšsēdētāja cer, ka nākotnē nams, kur atrodas fonds, varētu tikt pārdēvēts par iespēju māju. Cilvēkiem ar dažādu raksturu sociālajām problēmām šeit būtu iespējas saņemt palīdzību vai nepieciešamo informāciju, kā risināt sev būtiskus sociālos jautājumus. Laura Grantiņa, Artos Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.